Labdien! Mani sauc Agris Mertens, un šodienas plānā mums ir diska trūces operācija. Jums būs iespēja man asistēt. Pacientam ir milzīga diska trūce, ja? Un tās galvenās sūdzības viņai ir par sāpēm labajā kājā. Un šeit var redzēt, ka pacientam ielīduši diska masas kanālā, ja? Un ir nospiesta labās puses saknīte. Operācijas būtība būs saknītes atbrīvošana, diska masas izņemšana. Doktor, grieziens mums ir. Jā. Tā, grieziens. Mazos plētēji ir mums, mazie plētēji būs. Ja? Es domāju, tie zemādē, kā parabifāķīši. Mēs esam pāršķēluši fasciju, ja? Tagad esam piekļuvuši mugurkaulam klāt un liksim teikt iekšā plētējs. Man lūdzu bišķi garāks plētējs. Šie plētēji palīdz mums atbīdīt mīkstos audus un uzlabo vizualizāciju redzamību operācijas laukā. Kā redzam, brūcīte ir ļoti maziņa, pāris centimetrus gara. Plētēji, protams, ir bišķi iestiepni garāk. Uztaisam hemostāzi, nodedzinām asinsvadiņus, kas varētu maisīt operācijas laikā. Operācijas laikā mēs izmantojam optisko palielinājumu brīles, ja, kas palīdz labāk redzēt visas struktūras. No malas, ja skatās, šī operācija nav vizuāli redzama, jo viss notiek dziļumā caur mazu griezumu. Tā kā praktiski vienīgais, kas šajā operācijā visu redz, tas esmu es. Tagad mēs taisam paplašinājumu lociņam, noņem nost bišķi kaulu, piekļūstam pie tādas dzeltenās saites, un tagad ņemsim ārā to dzelteno saiti un piekļūstam pie paša mugurkaula iekšā, ja, kur redzēsim gan durālo maisu, kur atrodas viss nervu saknītes, gan arī piespiesto nervu saknīti, un tad mēģināsim atrast arī to vainīgo disku, tāpēc tai pacientē tā kāja tik milzīgi sāp. Es jau varu redzēt nervu saknīti dziļumā. Redzu arī, man liekas, arī diska fragmentus, kas te ir izspiedušies ārā. Mēs tad mēģināsim uzmanīgi tikt klāt pie tā disku gabala. Tas ir samērā paliels. Okay. Amputonu taisnām. Šeit mēs esam atbrīvuši to nervu saknīti un disku, un tagad pats instantākais moments. Tā ņemsim ārā pirmos disku gabalus. Tās samērā izstās viņai paliels disks. Galvenais tagad nenobojāt kaut ko velkot ārā vēl. Šitas ir tās disku masas, kas nāk ārā, ja, pacientē. Tā kā viņš diezgan paliels, viņš te nenāk uzreiz vienā gabalā ārā. Tagad mēs tīram diska spraugu, jo, lai izvairītos no atkārtotiem diska trūces līkumiem, ja saucamiem recidīviem, ja, mēs arī paņemam instrumentus zem dažādiem leņķiem, ja, lai varētu iztīrīt arī spraugas, arī, diska sprauga pilnībā arī otrā pusē. Ļoti svarīgi šeit strādāt ļoti maigi, ja, jo, ja strādā neuzmanīgi, ja, tad var būt nervu saknīšu daļai bojājumi, pacientam būs sūdzības. Intravidējam visu, vai nav kāds gabaliņš no diska, kaut kur vēl piestrūdis. Ja, tagad mēs vēl noņemsim kaulu. Kad tu ķirurģijā sāc strādāt, ļoti svarīgi īstenībā, ka tu māki strādāt ar divām rokām. Ja? Un, kad tikai sāk operēt jaunie doktori, tad darbs ar divām rokām ir dažreiz ļoti grūti, jo pārsvarā mēs esam labroči vai krēļi, ja? Jo bieži vien mainās puse, no kuras puses to jāoperē. Līdz ar to to jābūt spējīgam strādāt gan ar labo, gan ar kreiso roku tikpat labi. Bet tas, protams, nāk ar laiku. Vajadzēs sagatavot bupropitīnu. Mēs ielaidīsim arī tādu šķidrumu iekšā uz nervu saknītes, lai pēcoperācijas periodā pacientē mazāk sāpētu un viņai justos daudz labāk. Izskatās viss brīvi, saknītes izskatās ļoti labi. Bišķi paskavojam brūci, un tagad mēs laižam iekšā tās zālītes. Operācija tagad iekšā ir praktiski pabeigta, tagad mēs šūsim ciet brūci, un tad pacienti varēs doties uz nodaļu diegu. Šķeri. Paldies. Sākotnēji mēs sašējam fasciju. Tā kā mēs griežam pa slāņiem, tā arī viņi sašējam pa slāņiem. Tas ļoti svarīgi atjaunot audu anatomiju, kāda bijusi līdz operācijai. Pēc šīm operācijām pacients samērā ātri atkopjās. Rītā mēs viņu jau celsim kājās, ja, un viņi sāks staigāt. Un, ja brūcīte dzīst labi, kas pārsvarā jauniem cilvēkiem notiek, tad viņi pēc 2 dienām jau būs mājās.
Tā, tagad zemāde būs sašūta, un tad mēs sāksim šūt tādu. Teica, pacienti ir sieviete, tad mēs cenšamies pēc tām maz invazīvām operācijām likt kosmētiskas šuvītes, lai paiet gadam pēc operācijas praktiski operācijas vieta būtu grūti redzama. Lai mazāk sāpētu, mēs vēl apkārt brūces apšpricējam speciāls zālītes anestētiķis, lai arī pēcoperācijas periodā pacientiem nesāpētu. Nu, tas būtu arī laikam viss. Operācija beigusies. Es bišķī tieši parādīšu un pastāstīšu, ko mēs īsti izdarījām, lai būtu labāk saprotams arī operācijas būtība. Viens no svarīgākiem izmeklējumiem mugurkaula ķirurģijā - magnētiskā rezonanse. Šeit ir pacients magnētiskās rezonanses izmeklējums sānu griezumā. Šie kvadrātiņi ir mugurkaula kriemelīši. Šīs svītriņas ir starpskriemeļu diski. Un pats svarīgākais ir tas baltais, tas ir mugurkaula kanāls, kur atrodas nervu saknītes un muguras smadzenes. Mugurkaula kanālam ir jābūt brīvam un nedrīkst būt nospiestam. Ja mēs skatāmies uz šīs pacientes izmeklējumu, vesels disks ir tādā gaišā pelēkā krāsā. Mēs varam redzēt, ka šis disks ir vesels, šis disks vesels un šis disks vesels. Šeit pacientē ir pāris izmainīti diski tumšāki. Šie augšējie diski samērā neizmainīti un viņi nespiež uz mugurkaula kanāla pusi. Bet, ja mēs skatāmies uz pēdējos, tad 5. kriemelīti un krustkaulu var redzēt lielu disku trūci, kas ir izgājis ārā mugurkaula kanālā un viņi nospiedus. Ja mēs skatāmies no augšas, tie saucamie aksiālie griezumi, mēs varam redzēt, ka mugurkaula kanālam ir jābūt apaļīgas formas un ar brīvām izejām, caur kuru iet ārā nervu saknītes. Tas ir foraminālās atveres saucamās. Šeit mēs varam redzēt, ka šeit ir brīvs un ejam uz leju. Tur, kur jābūt ir baltam brīvam mugurkaula kanālam, ir ielīdušas melnas diska masas un saknīti nospieduši. Tad pacientiem ir nospiest labās kājas saknīti, un mēs operācijas laikā šo diska gabalu izņēmam ārā un atbrīvojam nervu saknīti. Un pacientiem atjaunot ir pilnība anatomija tāda, kāda bija līdz operācijai. Pēcoperācijas periods samērā straujišs būs. Pacienti rītā jau celsies augšā kājās, sāks staigāt. Ja viss būs labi, aizparīt jau būs mājās. Pie manas nākošā vizīte viņai būs pēc 2 nedēļām, kad mēs noņemsim šuvītes. Kopējais rehabilitācijas posms varētu aizņemt līdz pat 2 mēnešiem, kamēr sadzīst šī operētā vieta, bet pacientiem pārsvarā jau pēc pāris dienām sūdzības praktiski nav. Pacients jūtās gandrīz tāpat kā līdz operācijai. Šāda veida operācijas Liepājas Reģionālajā slimnīcā mēs veicam ļoti daudz un ar labiem rezultātiem. Nākamajā video mēs dosimies uz Jelgavas slimnīcu, kur es speciālistiem lasīšu lekciju par mugurkaula ķirurģiju. Tiekamies!